Ziemassvētki ir liels notikums ne tikai diriģentiem un svētku organizatoriem, bet galvenokārt pašiem koru dalībniekiem. Ziemeļu un Baltijas dziesmu svētku repertuārā iekļautas dziesmas visās dalībvalstu valodās, kas arī padara šos svētkus tik īpašus. Viesojāmies pie jauktā kora Teika, tiekoties ar tā vadītāju Daigu Galeju un dalībniekiem, kas šajos svētkos piedalīsies pirmo reizi. Ar kādām sajūtām viņu jūs sagaidāt šos Baltijas un Ziemeļvalstu dziesmu svētkus? Īstenībā mēs viņus ļoti, ļoti gaidām, jo kors Teika pirmo reizi piedalīsies Ziemeļvalstu svētkos. Mēs līdz šim neesam piedalījušies ne reizi, bet mēs domājam, šī bija tāda unikāla iespēja, kad mēs varējām izbaudīt, varēsim izbaudīt gan to gaisotni, gan visus koncertus, kas notiks šo svētku laikā. Tā kā mēs ar lielu prieku šo svētkus gaidām, esam visu gadu mācījušies šo repertuāru, apgūši visdažādākās Ziemeļu valstu valodas, dziesmu izrunas, mācījušies, es domāju, ka rezultāts būs ļoti labs. Kā nolēmāt piedalīties? Tur jau informācija bija jau pāris gadus atpakaļ, jau tika runāts par to, ka šādi svēti būs, un mums patīk izmēģināt kaut ko jaunu. Nu, jūs jau ieminējāties par repertuāru. Repertuārs ir ļoti krāšņs. Principā, lieliski iespēja iemācīties kādu jaunu valodu, kas zina vai ne. Tieši tā. Kura dziesma tad varbūt sagādāja tādas lielākās grūtības? Un vispār, kādi ir tie lielākie izaicinājumi apgūstot citu tautu, kultūru, šo te mūziku? Nu, par mūziku ir ļoti interesanti apgūt šo. Ja tie ir dažādi stili, dažāds tas repertuārs, bet... Nu, tīri tehniski strādājot pie dziesmu izrunas, mums bija visgrūtākā dāņu, jo dāņu bija, tur ir pavisam cita rakstība un pavisam cita izruna, un pie tā bija ļoti jāpiestrādā, lai to visu kārtīgi samācītos. Kā strādājāt? Mēs vispirms lasām kopīgi, es vispirms izlasu priekšā. Es gāju, mums bija speciāls meistarklases Rīgā, kur mums bija no... vienas valodas skolas cilvēks, kurš visiem diriģentiem lasīja priekšā burtiski pa mazām vārdiņam, pa mazai zilbītei. Visu šo tekstu, viss tas tika pierakstīts, iegramatots, ja, un tad, nākot pie kora, es jau varēju skaidri pateikt, kā tas vārds konkrēti jāizrunā, un tā mēs to tekstu arī kopīgi lasot, runājot, apguvām, vispirms runājot, nevis dziedot. Un tad, kad tas bija skaidrs, kāda ir izruna, tad jau liek notis klāt, un tad mēs dziedām to visu. Kā jūs kļuvāt par diriģenti? Kāds bija tas jūsu ceļš? Mans ceļš ir vispār netipisks, diezgan. Jo es esmu mācījusies sākumā kultūras darbinieku tehnikumā. Tā bija mana pirmā diriģēšanas pieredze, bet es vienmēr esmu uzskatījis, ka mana vislielākā pieredze tieši kā diriģentam es esmu gūsi dziedot pie Leonīda Vīgnera korī, jo šis ir atkal viens ļoti, ļoti liels latviešu mūzikas dižgars, no kuru varēja ļoti daudz mācīties. Es vienmēr esmu teikusi, ka tā ir man otrā augstākā izglītība, tieši šī dziedāšana pie Leonīda Vīgnera viņa vadītā korī. Nu, lūk, un tad es esmu beigusi koru diriģēšanu pie profesors Ludmils Pismenais. Nu, un arī maģistratūru esmu beigusi, jā, tā kā man ir maģistra izglītība. Kādus korus tad jūs vadāt, kur jūs esat pie diriģenta pulta? Es vadu tātad šo jaukto kori Teika. Tad man ir šeit pat VF kultūras pilī senioru sieviešu koras Atvasara. Un Ropažu novada Zaķu Mūžas jauktais koras Ozola Zīle. Šie ir kolektīva, kuriem es strādāju. Nu, tas ir arī mans darbs, jo es nestrādāju ne skolā, ne mācību izglītības iestādēs, ne. Es strādāju tikai kolektīviem. Kas ir tas fascinējošais diriģenta darbā, par ko varbūt sabiedrība nevienmēr nojauš? Atklājiet mums aizkulises. Zināt, šis ir darbs, kurā var būt ārkārtīgi lielu gandarījumu. Ārkārtīgi lielu prieku, jau pirmkārt jau pašā procesā darbā ar cilvēkiem. Tās ir visu laiku jaunas iespējas, tās ir jaunas
saskarsmes. Tas ir visu laiku, ir jauns repertuārs, jā, viņš nav vien mūždarbs nekad, beidz vienu programmu, sāks nākošā programma, jā. Darbs ir grūts, neteikšu, ka tas ir viegls, tas prasa daudz spēka, daudz enerģijas, jā, bet tas, ko mēs varam gūt pēc tam, izdarot šo darbu, ir, es domāju, neatsverami. Tā ir tāda Nu, tieši gandarījuma sajūta par to, kad sanāk un koris skan un cilvēki ir priecīgi un koncerts ir izdevies skaists, ja? Nu, tas ir ļoti, ļoti tāds garīgs pacēlums, teiksim, arī pašam diriģentam. Jā, es tieši domāju, kādas ir tās sajūtas, kad tikko ir nodiriģēta dziesma un skan aplausa jūra? Jā, protams. Zināt, man pat tagad no jūsu jautājuma jau skudriņas sakaliem skrien, jo es to sajūtu pilnīgi varu. Pilnīgi apjaust jau te sēžot, jā. Tiešām tā ir, nu tāda, kad sīk skudriņš skrien pār ķermeni visu, tad tiešām tā ir sajūta, jā, tas ir izdevies, tas ir sanācis un ir. Ir arī šī atgriezeniskā skaita no klausītājiem, jo patiesībā mūsu publika ļoti izglītota šodien. Tā nav, kad var vienkārši, varbūt, nu, neteiksim pavirši, bet nu nelīdz galam sagatavots koncerts un ar tādu iet nekad nebūs laba atsaucība arī no publikas, jo cilvēki ļoti labi jūt, cik es daudz dodu pretī, tik viņi arī ņem un arī atdod pretī. Ja, un tur arī ir tā miedarbības starp klausītājus, starp dziedātājus, starp diriģentu, ja, tas viss kopā savīs. Tas ir tas grūtākais diriģenta darbā? grūtākais? Protams, viss tas dziesma apgūst process, ja? Kamēr to iemāca, kamēr tā sevišķi kolektīvā, kurā nav, kurš neizcējas ar sevišķi daudz dziedātājiem, kuriem ir muzikas izglītība, kuri ir tīri pašdarbnieki, kur nāk pēc darba dziedāt savam brīvam priekam laikam. Nu, jā, tas nav viegli un tas ir diezgan ilgstošs process, tāpēc es saku, mēs šo Ziemeļvalstu dziesmasvēku programmu esam mācījušies visu gadu, lai apgūtu. Par kori teika. Es ticu, ka jums arī ir kaut kāda tāda savu odziņa, kas raksturo tikai kori teika. Kāds ir jūsu kors? Vispirms es gribu teikt, ka korim teika 16. Gadā paliek 70 gadu jubileja. Mums tagad pēc šiem svētkiem nāk priekšā mūsu jubilejas koncertu programma, kuru mēs ļoti, ļoti gatavosim daudz. Teiks kors ir tāds, kas piedalās cenšas piedalīties maksimāli Latvijā organizētos koru pasākumos. Tradicionāli mēs piedalāmies Gaujienā, kur ir, kas notiek vienmēr jūlija beigās, tas ir Jāzepa Vītola mājas, Anniņas, kurās notiek dziesmu dienas, kur mēs braucam vienmēr. Tad mēs piedalāmies Inču kalnā, arī dziesmu dienu maijā. Ja? Tad mums ir tradicionāli katru gadu Ziemassvētku koncerts kādā no Rīgas baznīcām. Nu, pagājušā gadā tā bija Jāņa baznīca un Pāvila baznīca, kur teica, ka noteikti mums nākošajā gadā jānāk atkal. Viņiem ļoti, ļoti patika mūsu programma, gan mūsu dziedājums. Un tā. Kas kori ir dibinājis pirms tiem 70 gadiem? Kāda tā vēstura? Varbūt tāds īsts vēstures izklāsts? Kori ir dibinājis Grosbergs diriģents. Viņš tajā laikā kuras atradās pie, bija tāds mēbeļu kombināts teika, patiesībā no turienes arī nāk kora nosaukums. Tas kombinācijas, nemaz nezinu, vai viņš šodien pastāv vai nepastāv, grūti pateikt. es nezinu. Man liekas, ka jāiet nav. Jāiet izpētīt. Jāiet izpētīt ir, jā. Bet tas ir pamats. Nu, un tad bez gadiem viņš tika strādāja VF kultūras pilī. Un tā viņš strādā šeit līdz šai dienai. Īstenībā visu savu lielāko darbības laiku, tas kurs ir pastāvējis tieši šeit. Nu, lūk, un es pati ar to kori strādāju no tā laika, kad korim bija 55 gadu jubileja. Tas sanāk līdz 70, sanāk 15 gadu laikam, jā. Bet jautājums ir par koru dziedāšanu tradīcijām, kas Latvijā nenoliedzami ir ļoti spēcīgas. Jā. Arī Ziemeļvalstīs tās ir pietiekami spēcīgas. Jā. Kā jūs domājat? Kādēļ tas tā ir?
veidojies? Tāpēc, kad es domāju, ka latvietis var skatīties jebkur, vispār, nu, jebkuros laikos, vai tas ir bijis kara laiks, vai tie ir bijis kaut kādi tautas, nu, kur mainās politiskā sistēma vai kaut kas. Latvietis bez dziesmas vispār nekad nav bijis. Nekad. To apliecina mūsu folklora. To apliecina visi mūsu ilgadīgi, ilgdzīvot spējīgie dziesmu svēki patiesībā, ja? Tas jau ir apliecinājums tam, ka tā dziesma latvietim ir svarīga. Jūs vadītāji jau gan pastāstīja, kas ir tas īpašais korim teika. Es domāju, jūs kā dalībnieki zinat daudz labāk. Kāds ir koris teika? Nu, es pagaidām tikai sāku iepazīt koru teika, pat cik es tikai pusgadu apmēram dziedu. Tā kā, nu, bet patīkās vien labāk un labāk, jā. Tad jau ir īstā vieta atrast, jā? Ja? Šo vienā. Ko mētenes saka? Ar savām tradīcijām, ar savu auru īpašo, ar īpašiem cilvēkiem, kas to veido. Kādas ir tās svarīgākās tradīcijas, ko varam teikt? Kaut vai tā pati apsveikšana dzimšanas dienās un vārdu dienās. Nu, kā jūs sveicat? Parasti ar dziesmu. Daudz baltu diediņu mēs dziedam, arī apsveicam pirmajā koncertā parasti, jā. Kas mums pašiem bija nepārāks. Cik balsīs izdziedat daudz baltu diediņu? Nu, nu, jau tagad laikam kādās trīs iet, bet tā katrs dzied no sirds, un tad jau tur tās balsis neskaita līdzi. Super. Nu, ko, jūs aktīvi gatavojaties Ziemeļu un Baltijas dziesmu svētkiem, ar kādām sajūtām jūs kā šo svētku dalībnieki sagaidāt šos svētkus, jo jūs piedalīsieties pirmo reizi šādos te svētkos. Tie nav vispārējie dziesmu svētki, vai ne? Nav gan, jā, bet nu, jāmācās dziesmas atkal dažādās valodās. Jā, ir, nu, ko tas ir, tā... jā. Ir ko pamācīties, jā. Valodas mazliet grūtāk iet, jā, izruna. Tā ir sveša lieta, bet nu, kaut kā mēģinām. Bet ne, jo modernais laikmets palīg līdzekļu ir daudz labāki nekā rakstīt ar zīmuli, var klausīties līdzi un tā, bet nu... Ieraksts var paklausīties, jā. Jā. Meža parka izstrāde vienalga ir meža parka izstrāde, tā jau ir tā, tas lielais vilinājums, man liekas. Man personīgi lielais vilinājums ir Karmīna Burāna. Ja mēs tā pārskatām repertuāru, jūs jau iemanējāties daudz un dažādas valodas, kas ir jūsu tāds mīļākais skaņdarbs, kas jums katram pašam ir iekritis sirsiņām, ko nu ļoti patīk dziedāt? Es jau pateicu laikam. No, jā. Es pat nezinu. Man liekas, tās dziesmas, kuras ir latviešu valodā. Nu, teikt tuvākas. Jā. Kāpēc tā? Nu, tur vismaz izruna nešaubīga. Nav apšaubāma. Tur tā doma vieglāk izsakojama ir. Jo citu valstu dziesmām, tur pat cik to teksti grūtības, grūtāk to domu izsakot, kas tur ir domāts. Dziesmām. Līdz ar to ir grūti to emociju ielikt iekšā. Nu, kurš tāds piņķerīgākais skaņdarbs? Godīgi. Noteikti katram korim ir kāds skandarbs, ko, nu, galīgi negribas dziedāt vai nu tomēr sagādāt tādas lielākas vai mazākas grūtības. Vienmēr noteikti repertuārā ir kaut kāda. Šobrīd tas lielākās grūtības ir ar norvēģu valodas rakstības neatbilstību izrunai, jo tad ir tā visu laiku jāskatās tie burti. Vēl aizvien, nu, tā, ka nav tā, ka nostājos un dziedu, ir vēl tā visu laiku kaut kā, ne tā jā. Nav droši īsti. Tad jāveic labojumu pie notiem, tas sakās sarežģīt visu to situāciju. Jā. Bet, nu, caur iekšķiem es sveiksnēju taču, vai ne? Noteikti. Kas ir tāds foršākais dziesmu svētku, tas, nu, etaps, vai tas ir mēģinājuma process, vai tas ir gājiens, noslēguma koncerts? Kas jums pašiem personīgi ir tas svarīgākais šajos svētkos? Nu, man koncerts vienmēr gājiens, tas ir tāds visas dienas garumā tāds pasākums atsevišķi, bet koncertā ir, nu, tāds, tā estrāde un tie skatītāji iedod tādu enerģiju kārtīgu atkal ilgam laikam. Tas, man liekas, tas arī ir tas pievilintos cilvēks, ka pēc dziesmu svētkiem uzreiz ir uzplūdi tādi, ka cilvēki ir dziedāt un dejot, jo kaut kas ir tajā gaisā, tur tajā vietā tāds, kad visi sanāk kopā un dzied. Piekrīt Inesē. Nu jā, tas tā kā sporta veidā. Arī treniņi grūti, bet gandarījums ir rezultāts pēc tam sacensībās. Nu tad noslēgumā varbūt novēlējums visiem svētku dalībniekiem gaidot šos te Ziemeļu un Baltijas dziesmu svētkus. Es gribu teikt, lai mums visiem labi skan un lai izdodas visu visaugstākajā līmenī.
7 gadus Salspils kultūras namā ar visnotaļ interesanto nosaukumu Enerģētiķis rosās jauktais koris Loja, kas izvēlējies līvu koru mūzikas, valodas un tradīciju izpēti un popularizēšanu. Kora vadītājs Ģirds Gailītis un liela daļa kora dalībnieku mēdz pārrunāt jaunākos notikumus lībiešu valodā. Un sasveicinoties, viens ar otru lieto vārdu tēriņš, kas no lībiešu valodas nozīmē sveiks. Kā radās ieceri veidot šo kori? Nu, kā jau viss rodās, kāds piezvanīja, kādam kaut ko vajadzēja. Tas bija pirms, nu ne šitie dziesmasvētki, kas bija, bet vēl pirms tam. Un tad kultūras namā bija nepieciešams kors, jo iepriekšējais bija beidzies dabīgā kārtā kaut kā. Un acīm redzot, nu tas jau pucēs palviņas tomēr, ka ir kāds dziedošs kolektīvs. Un tad var gājienā paiet administrācija, un tas viss ir ļoti normāli. Un tad kultūras namas bija interesēts, pilsēta bija interesēta, un tā mēs te radāmies. Nu, nevar teikt, ka tukšā vietā, jo pirms tam jau šis tas bija, bet nu, šis veidojums ir pilnīgi atšķirīgs no visiem, kas bija iepriekš. Tā visnotaļ lībiski, tāpēc, ka kur tad, nu, ja ne Salaspilī, kur ir lielākās lībiešu apmetnes bijušas, izrakumi, un tā ir pie atrasti, un rotas, un mēs paši ar visu to ņemamies, un tas viss diezgan interesanti pašiem arī šķiet, un citiem neliekas kaut kur jau rutīna nav. Tas ir kaut kas jauns un drusku savādāks. Ir liels prieks skatīties estrādē un visās dziesmu svētku procesa pasākumās, ka aizvien vairāk lībiešu tēpu paliek koriem. Dikti patīk, vai ka patīk. Nu, ir jau skaisti, nenoliedzu. Jautājums, vai Salaspilī ir gan daudz dziedāt gribētāju? Nu, tāpatās kā visur Latvijā. Ir tāda liela daļa, kas labprāt gribētu dziedāt, bet tikai nelieciet iet ārā no mājas. Ja? Dziedāšu karaoke vai dušā vai vēl kaut kā. Bet, nu, ja saņemās un iznāk ārā no tās dušas, tad var arī kopā ar citiem papriecētiem. Ja tā dziedāšana jau nav tas pats galvenais, tas tāds kopā būšanas pasākums, tāds ģimene un tā. Nu, ja kuveris ir ģimene, tad ir cita pievienotā vērtība. Tas nav tikai tā atnāk, nodzied, paldies, uz redzēšanos, negribu tev redzēt līdz nākamam mēģinājumam. Nē, tā nav. Mēs varam čupoties kopā arī katru dienu. Jā. Un nu, izskatās, ka diezgan draudzīgi jums te viss notiek. Jā. Nu, ir viens mums tāds sadūdzis te, bet nu. Nu, ir jau arī sliktās dienas, vai ne? Melnās un, labā, un baltās dienas. Jautājums par jums, kā par diriģentu, kā izvēlējāties iet šo ceļu? Neko neizvēlējos. Tas nav bijis nemaz tik viegls. Tas bija ļoti viegli, tāpēc, ka es pats to neizvēlējos, un tā man tas tā aizgāja. Paldies manai vecmāmiņai, kas man aiz rociņas pirmā klasē uz dārziņu skolē izvedīja, un tad tur jau tas ceļš ir vienu virzienu. Bet, nu, šī izglītība dod iespējas darīt visu ko citu, jo viņa tomēr ir visnotaļ plaša. Un tad tev ir jābūt gan skolotājam, gan psihologam, gan sociologam, gan varbūt arī psihoterapeitam. Un ik pa laikam nāks būt arī tētis, brālis, dēls. Nu, mīļākais attiecīgi, jā. Un tā tā. Labi. Pārāk dziļi neiebrauksim, bet nu jā. Nevajadzētu. Bet tā, es domāju, ka jūs diezgan apmierināts ar savu izvēli. Nu, ja es sākšu to analizēt, tad varbūt arī izrādīsies, ka tā nav, bet nu, nu tas ir burvīgi. Jo tajā brīdī, ka mēs kaut ko dodam, mēs arī kaut ko gūstam pretī, un tas šī sūlu apmaiņa visa veicina. Nu, kaut vai nenovecošanos tik straujā tempā, kā notiek ar cilvēkiem, kur sēž pie kompjūtera no rīta līdz vakaram, piemēram. Kas sagādā vislielāko prieku diriģenta darbā? Un vislielākās dusmas? Nu, varbūt viens un tas pats. Nu, tie ir tie jaukie cilvēki, kur ļoti labi zina, ko viņi var izdarīt, bet tagad viņi to spītīgi nedara, tad varbūt ir arī tās dusmas. Un tie prieciņi ir tad, ka tu it kā jau nu, nojaut, ka īsti nebūs, bet tomēr ir. Nu, tad ir farši. Kādēļ? Tā, kādēļ mums tik ļoti patīk dziedāt? Tāpēc, ka mums varbūt patīk aiziet no problēmām, projām. Mēs viņus negribam redzēt, tāpēc, ka it kā negribās risināt. Nu, tā labāk uzdziedās bēdu, manu lielu bēdu, un liku bēdu zem akmeņa, un tas ir tāds mūsu tautas moto drusciņi. Nu, jā, ne, nu tad tā smukāk strādājās, ja padziedījām, varbūt, jā. Skaidrs, runājot par Ziemeļu un Baltijas dziesmu svētkiem, ar kādām sajūtām jūs gaidāt šos svētkus? Godīgi negaidu, nemaz.
gaidu, ka būs beidzies, jo tad varbūt būs drusku dažas brīvas dienas, ir ļoti daudz pasākumu, un arī šogad mežparkā ir pasākumi. Un manuprāt, vispār šo lielo pasākumu mežparkā ir stipri par daudz. Tāpēc, ka nav laika. Nu, kaut kā jau paspēja beigās sagatavoties, bet ļoti lielai daļai amatieru kora, tad šie lielie mežpāri pasākumi faktiski arī apēda visu laiku mēģinājumos. Nevar neko citu pagūt padarīt, kaut kādas savas programmas taisīt, kaut kādas interesantus pasācienus. Nu, mēs tāds liels notikums būs Karmīna Burāna dziedājums no kāda koncertā, ar kādām sajūtām to sagaidāt, un kā jūs paredzat, kā tas izdosies? Ne, nu kaut kā līdz beigām jau ir vienmēr tīkoši visām, tā kā, nu, gan jau izdosies. Nu, tad jau tomēr paudījums ir apakšā, gan jau toņos arī viss turēsies. Nu, gan jau Mārtiņš uztaisīs to neatvērām brīnišķīgi. Nu, tas varbūt ir tas vienīgais brīdis, kad tas ir tā, nu, pasaules muzika, kas ir vairāk saprotam visās šajās iesaistītajās valstīs. Nu, jāmokās ar kādu lokālu valodu un tā tālāk. Tas ir tāds klasiskais mantojums, kas varbūt šitik lielā barā nav nekad dziedāts, bet nu, tā, ko tik mēs visu varam. Kas tik nav dziedāts mežparka estrādē? Mierīgi, būs kārtība. Nu, es domāju, šis skaņers tāds par sevi ir diezgan episks latviešu valodā runājot. Ir, ir. Tur, protams, labprāt gribētu varbūt viņu plašāku pārstāvniecību, nevis tur tikai tādus dažus fragmentus, bet nu. Varbūt ir vērts taisīt šādus lielus uzvedumus vispār. Tad tādiem mežparkā arī būtu nākotne. Un tas ļauti varbūt iziet no tā tautstarpu pasākumu. Gribas to moderno? Nē, nē, bet no dziesmasvētka, dziesmasvētkam pārējais, tad lai ir tas modernais. Bet kaut kā dziesmasvētkiem negribas, lai to visu tik ļoti modernizē, ka tas jēga pazūna. Šajā visā modernizācijas trakumā jau ir jau sācīties, kā kapelā dziedāšana ir ļoti liels retums. Skolās pat nav koru. Dziedāšana nav obligāta, un tas viss velk savu ķēdi līdzi, ja, kas mūs var novest pēc dziesmu svētkiem uz fonogrammas un dziedāšanu tercās Raimonda Pauli melodiju. Vai tu nu būs tik traki? Man jau liekas, ka skolotāji ir tie, kas tomēr savāc tos korus un tos skolēns tāpat motivē iet un dziedāt. Jā, jā, bez viņiem ir nekas nenotika. Jādomā par to, kur mēs varam nonākt šādā tempā, jo 10 gadi jau ir jau zaudēti, un tūlīt nāk tā paudze, kas vairs nemāk dziedāt bez pavadījuma. Tas ir tāds, ja mēs par to tagad nedomāsim, tāpēc tam būs pavēlu. Tā man šķiet. Aktīvi gatavojamies Ziemeļu Baltijas dziesmu svētkiem. Ar kādām sajūtām jūs gaidāt šos svētkus? Nu, man te būs tāda pirmie, un man vēl īpašāk, es spēšu koordinēt viņus. Man būs tāds īpašais darbs savest kori uz estrādes. Un tad kopā vēl arī padziedāt, un tad man būs ļoti daudz uzdomu tajās dienās. Ko pārējiem nozīmē šie svētki? Jebkuri šādi svētki, manuprāt, kora dzīvē ir vajadzīgi, ļoti nepieciešami, tāpēc, kad mēģinājuma procesa, tas ir tāds darbs vairāk, bet jebkuri iespēja padziedāt tev uz skatos, tas ir ļoti jauki. Un kāpēc ne starp lielajiem dziesmu svētkiem arī Ziemeļvalstu dziesmu svētki? Manuprāt, tas ir atkal brīnišķīgi iespēja padziedāt uz skatos. Kā pārējiem? No patiesībā man ļoti gribas redzēt, kā kora tiks galā ar to sarežģīto repertuāru, piemēram, Karla Orfa, Karmīna Burana, kur ir tāda kliekšana sevišķi soprāniem, ka man šķiet, ka mēs tās pārējās dziesmas pēc tam tikai dvesīsim. Un vēl tās visas dziesmas, kuras ir ļoti, ļoti daudzās svešvalodās, norvēģu, islandiešu, igauņu, lietuviešu, tad vēl nezināmajā valodā, kādā mēs dziedam dziesmu vindo, nu, tas būs izaicinājums, tas būs forši. Eksāmens. Jā. Eksāmens. Un kuras tad ir tās piņķirīgākās dziesmas, kas jums sagādājas mazums grūtību mēģinājuma procesā? Bet nosaukums jums nav atcerēt. Kur ir tā valoda, kas varbūt tās ir bijusi tāda grūtāka apgūstama? No norvēģu valoda ir grūta, dāņu valoda ir grūta, jā, islandiešu valoda mēs jau pagaidām vispār neko nesaprotam. Vēl neesat iebraukuši, jā? Nē, nē. Un gan jau līdz konceptam? Nē, mēs esam trenējušies ar lībiešu valodu ilgi. Kuras savukārt ir tādas varbūt mīļākās dziesmas no repertuāra? Protams, Vindo man piemēram personīgi, tā ko šodien arī dzirdēju. Man ļoti patīk lietuviešu, tā ka šie savu, tā ir tiešām skaisti. Mēs to arī skatiet dziedējām, un tā ir viena no, tā kā, man šķiet repertuārā vienkārši skaistākajiem arī dziesmām. Dvēseliskā. Bet par jūsu kolektīvu, Loja,
man liekas, ir īstais laiks pastāstīt, ko šis nosaukums sevī ietver un tādu, varbūt nelielu vēstures lapu, kā jūs radāties. Nu, patiesībā par nosaukumu Arnītis, jo uz viņu paraugoties, jebkurš varētu uzminēt, ko nozīmē mūsu nosaukums. Jā, tā ir laiva, līva valoda. Tas arī tā simbolizē mūsu to kori. Un arī es organizēju laiva braucienus, lai tā sacīt, veidos atbilstu saturam. Un tas ir tāds arī uz mazirbi, man ir tāda burlaiva, es arī cenšos ņemt līdzi. Un mums ir mazirbē tāda nometne. Jā. Katru gadu augustā. Tas ir viens no labākajiem pasākumiem, kāds kori ietveros. Jā, kas kori vispār kopumā ir tas tiešām tā jauki, kopā varam atpūsties un padziedāt līvu svētkus. Jā, un koncerts baznīcā, kas ieskandina līvu svētkus. Tas ir paša lieta, jā. Bet laiva ir tāds ļoti ietilpīgs jēdziens, kas patiesībā tur ir viss. Tur ir tas, ka mēs visi kori esam vienā laivā, tas, ka lībiešiem ļoti svarīga lieta ir ūdens. Mums šeit ir Daugava, un pie Daugavas, kā zināms, ir agrāk dzīvojušas līvu cilts. Un vispār šeit, pie Selaspils, bija, nu vismaz pagādām ir atklāti vislielākie lībiešu kapu lauki. Tā kā mums tas patiesībā viss ir arī misija. Mēs pārstāvam savus seņus stāvus. Es zinu, ka katram kolektīvam noteikti ir kaut kas tāds īpašais, kas viņus raksturo, un tad varbūt jūs varat tā palapoties ar to, kāds ir koris loja, kur jūs nevienu citu nesajauks. Noteikti mūsu tērpi, tie ir oriģināli, mūsu visur pamanu, arī dziesmu svētkos un jebkurā vietā, kur mēs parādāmies savos tērpos, visi vēlās ar mums nofotografēties, visi vēlās pieskarties un pajautāt. Mēs arī daudz no šīta tērpa esam darinājuši savām rokām, gan ķēdes, gan celainas, gan arī jostas mums ir. Un zābaki, jā, no ādas ir šūti, pašu diriģents ļoti lielu darbu ir ieguldījis, staigājis jēliem pirkstiem. Jūs viņam pajātājāt, pēc cik viņš pāris zābaki, cik viņš pats uz šūpes. Bet vispār tērpi tiešām tas ir mūsu zīmols, ar ko mēs tiešām atšķiramies no visiem un vienmēr un visur, un visiem arī ļoti patīk. Kā tas stāsts ir apakšā šiem tērpiem? Tas tā vēsturiskā izcelsme? Tie ir senie līvu tērpi arheoloģiskie. Nu, jau mēs patiesībā viņi, jā, patiesībā viņi ir nu, autentiski tādi, kādi bija to laika tērpi. Un mēs arī, mums viņi ir darināti vadoties pēc arheologu un vēsturnieku ieteikumiem. Bet tiešām tam, kas šajā tērpā ir, tam visam ir kaut kāda sava jēga. Un tam ir vēsturiskais pamatojums. Sākot no zābaciņiem, beidzot ar rotām, ar galvas sagām, ar jostām. Protams, tas mums viss nebija uzreiz. Mēs pie tā visu nonācām 7 gadu laikā. Tā, tas, ko mēs visvairāk gaidām, ir sajūta, tā aizkustinājuma sajūta, tad, kad mums pašiem ir asaras acīs. Un tas var atnākt, dziesma tev aizkustina tiešām. Un tas jau parasti, tas var atnākt arī kādā citā mirklī starp koncertiem, jā, var gadīties. Mums, teiksim, ir mirkļi, kad mēs kaut vai Gruzijā, kad mēs kā koris gluži vienkārši zvaigžņotām debesīm, mēs visi sadodamies aplī un dziedam kaut ko, un tad ir tā, ka... Bet jā, nu visbiežāk jau tas atnāk tajā noslēguma koncertā. Nu, noslēgumā novēlējums visiem dalībniekiem, kolēģiem, kas nu drīz jau iekaros Rīgu un piedziedās pilnu Rīgu ar šīm skandināvu un Baltijas dziesmām. Ko jūs novēlējat? Vienkārši baudīt svētkus tā, no sirds baudīt un uzņemt katru valodu, kur mēs izdziedam un iepazīstam tādā veidā. Un... Lai arī viesi jūstos labi pie mums, jā. Lai viņi vēlētos šeit atgriezties, lai viņi arī ieraudzītu mūsu zemes skaistumu varbūt, par cik koncerti ir arī dažādās pilsētās Latvijas, tad viņi varēs, protams, kad gūt tādu priekšstatu arī par Latvijas kā zemi, kā tādu, lai viņiem šeit patiktu, lai viņi šeit jūstos gaidīti un vēl atgrieztos. Jā, nu, vienmēr kāpt uz estrādes mežbarks, tas ir liels notikums, tās ir emocijas sajūtas, kas... sakņojās jau iepriekšējos dziesmas vārdās. Nu, man gribas novēlēt, lai mums tiešām izdodas nodziedāt tik labi tās dziesmas, ka pie mums, ka mums nav jāuztraucās par to, cik mēs pareizi dziedam, bet lai pie mums atnāk tas aizmustinājums un tas, nu, tas kaifs, tā sajūta, tā īstā. Atnāks, ja jau man mēģinājuma laikā atnāks, tad jau tur vispār nav par ko uztraukties. Vēlu jums veiksmi. Paldies. Ja mēs dalībniekiem, tas ir viens, ko es varu novēlēt. Es drīzāk novēlētu tiem, kas nav šoreiz dalībnieki, lai viņi nākamreiz ir dalībnieki. Tas būtu varbūt pat vēl svarīgāk. Un dalībniekiem katram atrodiet tajos svētkos to, kas garšo, to, kas patīk, un to, kas ir tas...
Un varbūt nākamreiz aizbraukt ar kādu ziemeļvalsti. Bet nav mums tas tāds tik viegls prieks, ir visādi dīvaini šķēršļi, pa laikam uzraudās, bet viņi visi ir atrisināmi, tad viņus risina.